my childhood. There goes all I thought was true, with the friends I knew and the ones I left behind. And there goes my hero. Domā, Rau, mutē savu gudrību ieliet. Hoķi, vakar skaties? Nē, neskatījos. Kādi jēgi vispār mācīties? Kā? Nu, viņi zaudē, nu baigi interesanti. Bet no tā, ka viņi zaudē, tāpēc arī jāmācās. Tu redzi, ko es daru, es tagad mācos. Mācīt, kā? Kādi jēgi tu sēdi pie tiem papīriem? Tu vispār nekā nesēdi, vai prikols nesēdi, mūdaks tāds. Traucē man, tu nemācies. To set his mind. But I believe I found a better way to satisfy. I believe I found a better way to satisfy a kind. And if I will make it, I don't know. And if I will hate it, I don't care. As long as you're not to get by, there goes my life, and all that I had to face, where the human race and the children are. If you having girl problems, I feel bad for you, son. I got 99 problems, but a bitch ain't one. I got the rap patrol on the cat patrol. Foes that want to make sure my cask is closed. Rap critics to save money, cash holes. I'm from the hood, stupid. What type of facts are those? If you grew up with hoes and you zap the toes, you celebrate the minute you was having dough. I'm like, kas tu tāds? Es esmu Karlsons, kurš dzīvo uz Adats. Draugs. Nu. Celies. Vārprāt. Nu, tev vajag kaut ko? Tu man uzklausīsi? Nu, kas tas? Es tev palīdzēšu mācībās. Kā tad? Uzklausīsi? Jā. Tu zini, kas tas tāds ir? Nē. Tas ir brīnum zālīte. Patiešo no Kolumbijas zaļākajām pļavām. Tieši Latvijai domāta. Latvijas gudrākajiem prātiem. Tas jau man, ne? Tieši tā. Tu varētu viņu nobilt? Varu gan. Pagaidi, pagaidi. Ā, nu labi, pirmā reize pa velti. Tev draugi uzreiz uzskatīs par gudrā. Draugs. Draugs, sveiki. Tas esi Karlsons. Paldies, ka izlīdzēju to reizi. Labu manta. Mācīties uzreiz jau drāk paliek. Toreiz man ir kas cits. Kas tad tevi ir? Priekš man ir kaut kas arā. Kaut kas labāks. Nu, ar toču. Man ir šīs. O, un ko viņas dod? Uzmanīgāk pa vienai. No šīm toreiz mācīties tavu nakti un miegs tev nenāk. Tātad jautrība visu nakti? Nāc, pēc manim. Iedomā no otru vēlākam. Tā pa naudu vēlāk. He and his boys gonna be yapping to the captain. And there I go trapped in a Kit Kat again. Back through the system with the riffraff again. Beans on the floor, scratching again. Paparazzis with their cameras snapping them. DA try to give a nigga shaft again. Half a meal for bail cause I'm African. All because the fool was harassing them. Trying to play the boy like a saccharine. Sveiks, draugs! Ej, čau, vecais! Atpazīsti? Jo, protams, paldies, kā bija? Labai. Eksāmeni nolikt? Kad divi pirksti. Iemācījies? Iemācījos. Vēl ņemsi? A kas tad tev ir? Man jau viss ir. Es varu tev mācīties. Pareizi. Jā.
Bet man ir vēl viena lieta. Kas tad? Kaut kas jauns? Kaut kas jauns? Aizraujošāks. Aizraujošāks. Šis te? Nu, nezinu. Kas tas ir? Tā ir ļoti, ļoti laba manta. Ar šo var lidot. Lidot? Jā, lidot es vēl nemāku. Bet šo tu tā vienkārši iekšā sev nedabūsi. Es tev bišķi palīdzēšu. Izskatās jau ne īpaši. Bet jutīsies daudz labāk. Šito jāielaiž tajā vēnā tev tur. Jā, tajā te. Redz, kas te izpiedusies. Domās darīs, dod. Kā šādi? Jā. Es tev palīdzēšu. Piecvien. I fly above the trees, over the seas, in all degrees, to anywhere I please. Oh, I want to get away, I wanna fly away, yeah. Nu ko? Lai viņš jau tīri normāls žaiz bija kādās. Lai davai iedzeram, lai viņam viegli smilts. Nu ko dari? Tas kā ne. Let's fade into the sun, let your spirit fly, we'll be at one. Pēdējā laikā viņš čistās dīvains bija, nu ko lai dar, cilvēks paliek cilvēks. Sūdīgi dīviņi. Nu, bet mēs jau tur vairs nevaram palīdzēt. Nē, šitās netiks vēl. Nu ko? Pēdējā laikā viņš vēl nav tās dīvains bija. Nu ko? Ko mēs tur varam darēt tagad? Nu vien, nu beidzēt ilzis un neģērts, un kur man skatīties debesis? Bet! Ko lai dēt tagad? Jā, lādzīgs cilvēks. Nu, come on! Ko mēs lādzīgs? Es nevajadzēju man tā teikt. Nu jā, es jau biju pa pilnu programmu saprogrammējies. No tā vēl... Nē, pēdējā laikā viņš tā... Jā, nevajag. Nē, viņš jau tāds smieklīgs bija. Ko mēs uzvedzējām? Nu, kad es pateisi, nu, tu esi sabainam. Sāk, viņš tāds dīvains jau bija no sākta galu. Es nemaz nezinu, kā, nu, var novērtēt šito, kā viņš to izmetās. Man ļoti ir žāprots. Viņš nebija konkrēt, nu. Nu, bet skaties, ja es būtu vietā, es taču to nedrītu. Es paskāls uz debesiem, kā ņirgi. Nav smiekīgi. Ai, dans. Es jau esmu zinu, kā man sāk ņirgi, un es pateicu, lai nav sēklēs. Pēdējā laikā viņš vienalga tās normāls nebija. Vajadzētu tikko iedējā laikā, jo man nāk viņš tāds dīvains bija. Nē, nu Džeks čista, nu tad iedzēsim, lai viņam ir viegli smilts. Vai. Alien dzērs. Kas tur tik nīcīgs, lai dzērs? Bet bija ok, līdz Alien dzērs. Tas ir, mēs turamies arī. Mums vajag visu nomēdināties. Labi, šo. Nākošie. Nu, pēdējā laikā viņš tās dīvains vēl nāk bija. Kēdus arī nevēl. Nē. Nu, iedzersim, lai viņam viegli smilts. Kā vai? Daug glāzi. Vai. Ko mēs? Ko mēs tu tādi? Nu, mēs cita trūka. A, kas tur ir? Tur nebija daudz jau. Vai dar? Traktors? Beidzoties.
Labi, jā. Mēs to izdarījām. Jā, nebūtu tās. Nebūtu tās, kā būtu mēs vēl turpinājuši. Nu jā, lasīgi.